Esiet sveicināti šajā pasakainajā īpašumā pašā Baltezera krastā, kuras 7000 kvadrātmetriem zemes ir uzbūvēta plaša 1300 kvadrātmetru māja ar atsevišķu dzīvokli, viesiem vai apkalpojušam personālam, pirtsmāja, piestātne un sava privātā Bahama pludmalī. Mani sauc Austra un esmu Nexmo īpašuma aģente. Varbūt atceries man iepriekšējo video par Kaigan villām. Ja nē, tad noteikti aizēju un apskaties to. Un šodien mēs atkal tiekamies un apskatīsim vēl vienu fantastisku īpašumu pašā Baltezera krastā. Šis ir lielisks laiks, lai apskatītu īpašumu, jo viss dārzs ir zaļš. Īpašnieki dārzu ir veidojuši tā, lai tas ziedētu no aprīļa līdz pat vēlam rudenim. Mājā ir plaša garāža trīs automašīnām, arī ar elektroauto uzlādes staciju. Un, lai samazinātu ikmēnešu izdevumus, uz jumta ir 50 saules paneļi. Šajā mājā ir tik daudz skaistu vietu, ka man ir pat grūti izvēlēties, kur būtu man mīļākā telpa. Taču zinu, ka viesistabā ģimene noteikti pavadīs visvairāk kopīgā laika. 7 metrus augstie griesti un elpa aizraujošu skats uz ezeru. Man vienkārši trūkst vārdu. Pēc īpašu pasūtījumu veidotas kāpnes, Swarovski kristāla lustra, dzintara flīzes un ozolkoka parkets ar apsildāmajām grīdām visā mājā. Un šeit īpašnieki ir iekārtojuši īstu miera oāzi, kurā var relaksēties visa gada garumā, jo baseins ir apsildāms. To apsilda 10 no 50 uzstādītajiem saules paneļiem. Šeit ir tvaika pirts un sauna, un tiem, kam patīk ekstrēmas sajūtas, pēc pirts var iemesties augstajā kublā vai ziemā skrietu zāliņģi. Un lai šī iestakotā telpa neuzkarstu, logi nelaiž cauri ultravioletos starus. Šis īpašums ir īsts paradīz tiem, kuriem patīk uzņemt viesus. Pagrabstāvā ir plaša atpūtas telpa, kur var uzņemt ļoti lielas ballītes. Nu, paskatīsimies, vai manas biljārda prasmes nav pasliktinājušās. Nope, still good. Varbūt kādu dzērienu? Manuprāt, ļoti vienkārši, taču ģeniāls ir šis risinājums par veļas tuneli, kad no otrā stāva var nosildināt savu veļu pa tiešo veļas telpu. Otrajā stāvā ir trīs guļamistabas. Pie logiem ir automātiskās žalūzijas, kas pielāgojas saules gaismai, un automātiskie aizkari. Ok, es varu iedomāties sevi te dzīvojam. Pie galvenās guļamistabas ir divas vannas istabas – viņai un viņam, kā arī divas garderobas telpas. Mājā ir rekuperācijas un ventilācijas sistēma, kas rūpējas par gaisa kvalitāti un iebūvētā mūzikas sistēma. Un mājā ir arī dzīvoklis ar atsevišķu ieeju – pilnvērtīgu vannas istabu, virtuvi un guļamistabu. Tikai neliela daļa no šī plašā īpašuma, tādēļ, ja tas ir tevi uzrunājis, droši sazinies ar mani.